Dāmas un kungi, godātie klātesošie, pirms 10 gadiem mūsu valsts piedzīvoja konstitucionālu satricinājumu, kurš izrādījās būtisks pagrieziens mūsu pašizpratnē par Latvijas valsts pastāvēšanas jēgu, par latviskumu un latviešu valodu. Šodien, pēc 10 gadiem, mēs varam atskatīties uz notikušo, to korekti juridiski izvērtēt un arī novērtēt tās pārmaiņas, ko mūsu sabiedrībā ir nesis šis referendums. Tolāk spēkā esošais referenduma likums tika piemērots mehāniski sekli un Satversmes 78. Panta prasības par pilnīgi izstrādātu projektu tika skatītas šauri formāli, tikai no juridiskās tehnikas viedokļa. Izmantojot šāda formālis un pavērtās iespējas, mērķtiecīgas provokācijas rezultātā tika savākti nepieciešamā 1/10 vēlētāju paraksti par Satversmes grozījumu projektu, kas piedāvāja noteikt Latvijā krievu valodu kā otro valsts valodu. Vēlos uzsvērt šodien, tāpat kā es to teicu toreiz, tāds priekšlikums ab initio no sākta gala bija antikonstitucionāls un nepieļaujams. Jautājums par Latvijas valsts latvisko raksturu un latviešu valodu, kā vienīgo valsts valodu, pieder pie Latvijas valsts konstitucionālajiem pamatiem, kuri pat referendumā nevar tikt pārskatīti un legāli grozīti. Latvija kā neatkarīga un nacionāla, demokrātiska, tiesiska valsts ir radīta uz visiem laikiem, kā visu mūsu tautas paaudžu kopējais labums. Viena paaudze ar nejaušu valstu vairākumu nav tiesīga atņemt valsti nākamajām paaudzēm. Satversmes uzdevums ir nodrošināt, ka mūsu Latvijas valsts pastāv mūžam un ilgtspējīgi tiek atstāt arī tām paaudzēm, kuras vēl tikai nāks mūsu vietā. Tādēļ Latvijas valsts neatkarība, nacionāls valsts, demokrātiskas valsts iekārtas un tiesiskas valsts principi veido mūsu Satversmes neaizskaramo kodolu, kuru nav iespējams legāli pārskatīt un grozīt. Valsts amatpersonām un politiķiem vienmēr ir pienākums aizsargāt Latvijas valsts konstitucionālos pamatus no pretiesiska apdraudējuma. Satversmes tiesa vēlāk ļoti pamatoti atzina, ka Centrālajai vēlēšanu komisijai un likumdošanas procesā iesaistītajiem konstitucionālajiem orgāniem ir pienākums pārbaudīt pēc būtības, nevis tikai mehāniski, pēc būtības pārbaudīt, vai vēlētāji iesniegtais likumprojekts ir pilnīgi izstrādāts un atbilstoši Satversmei un apturēt antikonstitucionāla likumprojekta virzību. Tāpat demokrātiskā tiesiskā valstī konstitūcijas normas, principi un vērtības ir saistoši visiem, arī tautai, arī pilsoņu kopumam. Neviens konstitucionālais orgāns, arī ne Latvijas pilsoņu kopums, realizējot savas tiesības, nav tiesīgs pārkāpt Satversmi un rīkoties antikonstitucionāli. Diemžēl toreiz nec Centrālā vēlēšana komisija, nedz konstitucionālie orgāni, kuriem Satversmes 78. Pants uzliek par pienākumu pārbaudīt iesniegto projektu gan pēc tās formas, gan pēc satura, toreiz neko nedarīja. Daudzi politiķi ilgi palika neizlēmīgi. Tomēr bija arī pozitīvi piemēri. Bija daudz pilsoniskās sabiedrības iniciatīvas, kas iestājās par mūsu valsts valodas aizsardzību par to, lai latviešu valoda paliek vienīgā valsts valoda, kas atbilstu, protams, mūsu konstitucionāliem pamatiem. Kā piemēru var minēt arī deputātes Ineses Vaideres organizēto semināru Eiropas parlamentā tieši 3 dienas pirms referenduma, kur tika veiksmīgi skaidrota šī referenduma nozīme Latvijai, lai arī Eiropā zinātu mūsu viedokli. Formāli tika izpildītas paredzētās likumdošanas procedūras un Latvijas valsts konstitucionālo pamatu aizsardzība
tika atstāta Latvijas pilsoņu kopumam. Antikonstitucionāls satversmes grozījums tika virzīts uz tautas nobalsošanu. Latviešu valoda ir cieši saistīta ar latviešu nācijas identitāti un ar valstiskumu. Tāpēc tautas nobalsošana skāra ne tikai valodu, bet arī daudz svarīgāku jautājumu par Latvijas kā nacionālas valsts būtību un pastāvēšanu. Profesors Kārlis Dišlers 30. gados ir rakstījis, ka satversmes pašu svarīgāko normu aizsardzība ir nodota pašas tautas rokā referendumā, paužot pārliecību un uzticību tam, ka pilsoņi vienmēr spēs aizsargāt savas tiesības un demokrātisko Latvijas satversmi. 2012. gada 18. februāra tautas nobalsošanā pret otru valsts valodu mēs kā Latvijas pilsoņu kopums pilnībā izpildījām savu pilsonisko pienākumu un nosargājām mūsu satversmes pamatus. Mēs katrs sapratām, cik svarīga mums ir latviešu valoda un latviska Latvijas valsts. Tās ir vērtības, kas mūs apvieno nācijā un valstī. Es gribētu šodien teikt, ka šī tautas nobalsošana politiski bija svarīgs nācijas brieduma un atbildības apliecinājums. Redzot, cik valstiskums var būt trausls, viegli aizskarams un vāji aizsargāts, mēs katrs izdarījām savu izvēli par Latviju, balsojot pret otru valsts valodu. Tautas nobalsošanā piedalījās 1,098,000 Latvijas pilsoņi un 821,000 pilsoņi balsoja pret otro valsts valodu. Ņemot vērā toreiz esošo balsstiesīgo vēlētāju kopskaitu, izrādījās, ka pret valsts valodu Latvijā ir nobalsojuši vairāk nekā puse no visiem Latvijas pilsoņiem. Nevis no vēlētājiem, tas tā vai tā, bet no visiem Latvijas pilsoņiem. Līdz ar to ierosinātais likumprojekts tika pārliecinoši noraidīts. Ar šo balsojumu Latvijas pilsoņu kopums pārliecinoši apstiprināja latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu un līdz ar to vienlaicīgi nostiprināja nacionālas valsts virsprincipu. Tas ir pirmo reizi Latvijas vēsturē un arī vienīgo reizi Latvijas vēsturē, ka kādā tautas nobalsošanā ir panākts konstitucionāls vairākums. Nacionālas valsts virsprincips, kas norādīts arī satversmes ievada 4. Rindkopā, paredz, ka valsts un sabiedrības pienākums ir saglabāt un stiprināt Latvijas valsts latvisko identitāti, kas ir nodrošināma ar konkrētām politikām un likumdošanas iniciatīvām. Tāpat antikonstitucionāls būtu jebkādas iniciatīvas, kas mēģinātu relativizēt un marginalizēt latviskumu Latvijas valsts konstitucionālajos pamatos. Satversmes 79. Pants paredz, ka Latvijas pilsoņu kopums var grozīt satversmi, ja par grozījumiem nobalso vairāk nekā puse balsstiesīgo pilsoņu. 2012. gada 18. februārī, balsojot pret krievu valodu kā otro valsts valodu un tādējādi faktiski balsojot par latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu, 79. pantā prasītais balsu vairākums tika sasniegts. Līdz ar to Latvijas pilsoņu kopums pieņēma konstitucionāla ranga lēmumu, apstiprinot Latvijas valsts nacionālo latvisko raksturu. Šis Latvijas pilsoņu kopuma tautas nobalsošanā paustā griba ir juridiski saistoša un uzskatāma par spēkā esošu konstitucionāla ranga aktu mūsu valstiesību sistēmā. Mūsu valstiesības sistēma pazīst vairākus konstitucionāla ranga aktus, ne tikai satversmi. Līdzās mūsu 22. gada 15. februāra satversmei, 18. gada 18. novembra proklamēšanas aktam, 20. gada 27. maija deklarācijai par Latvijas valsti, 44. gada 8. septembra deklarācijai par Latvijas valsts atjaunošanu, 90. gada 4. maija deklarācijai par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu,
91. gada 21. augusta konstitucionālajam likumam par Latvijas Republikas valstisko statusu un Satversmes 68. pantu otrās daļas kārtībā pieņemtajiem likumiem, kas nodrošina mūsu dalību Eiropas Savienībā. Arī 2012. gada 18. februāra Latvijas pilsoņu kopuma lēmums ir vēl viens visiem saistošs sui generis īpašs konstitucionāla ranga akts, kuram ir būtiska nozīme Latvijas valsts konstitucionālo pamatu izpratnē. 12. gada 18. februāra Latvijas pilsoņu kopuma lēmumam Latvijas valstiesībās ir trīskārša nozīme. Pirmkārt, šajā tautas nobalsošanā tika noraidīta iespēja jebkādai citai valodai piešķirt valsts valodas vai oficiālas valodas statusu. Latviešu valoda ir vienīgā valsts valoda, un šāds Latvijas pilsoņu kopuma lēmums nav pārskatāms. Tas arī konstitucionāli izslēdz jebkādas iespējas mazināt vai sašaurināt latviešu valodas kā vienīgās valsts valodas un saliedēt sabiedrības pamata lomu. Valsts valodas politikas galvenajam mērķim jābūt vērstam uz to, lai stiprinātu latviešu valodas kā vienīgās valsts valodas pozīcijas un statusu sabiedrībā. Otrkārt. Šajā tautas nobalsošanā neatgrieziniski ir nostiprināts Latvijas valsts nacionālais latviskais raksturs. Nacionāls valsts virsprincips ir viens no Satversmes virsprincipiem, un tam Satversmes sistēmā ir tāda pati nozīme, kā piemēram demokrātiskas valsts iekārtas vai tiesiskas valsts virsprincipam. Arī Satversmes tiesa savā praksē ir attīstījusi nacionālas valsts virsprincipu. Tā ir uzsvērusi, es citēju. Nacionālas valsts princips uzliek valstī nevien negatīvu pienākumu nedarīt neko tādu, kas varētu vājināt Latvijas latvisko identitāti, bet arī, un jo sevišķi, pozitīvus pienākumus to dažādos veidos stiprināt. Citāta beigas. Latvijas valsts ir izveidota, īstenojot latviešu nācijas valsts gribu. Latvijas valsts pamats un nesējs ir latviešu nācija kā valsts nācija, kas nosaka Latvijas valsts nacionāli kulturālo identitāti. Latviešu nācijas kā valsts nācijas valoda un kultūra ir valsts kā institūcija kopuma un visa sabiedrības kopējā valoda un kopējā kultūra. 14. Gadā Satversmes ievadā tika ierakstīts, ka Latvijas valsts mērķis ir nodrošināt latviešu nācijas, valodas un kultūras pastāvēšanu cauri gadsimtiem. Satversmes ievads bija nepieciešams, lai labāk atsektu padarīt redzamus Latvijas valsts pamatus, un arī tas bija viens no darbiem, kuri inicijēja referendums. Treškārt. Latviešu valoda, kā viedīgā valsts valoda un nacionāls valsts princips, pieder pie neaizskaramā Satversmes kodola, kurš nosaka Latvijas valsts konstitucionālo identitāti. Latvijas pilsoņu kopuma tautas nobalsošanā paustā konstitucionālā vairākuma griba apstiprina, ka šie jautājumi Satversmes ietvaros ir neaizskarami. Nav iespējams vājināt latviešu valodas kā vienīgās valsts valodas pozīcijas vai pārskatīt nacionālas valsts principa prasības. Šādi priekšlikumi, šādas iniciatīvas un idejas ir antikonstitucionāls un nebauda Satversmes aizsardzību. Tautas nobalsošana pirms 10 gadiem deva vajadzīgo grūdienu amatpersonām un politiķiem, lai steigšus tiktu veikti darbi kā nacionālas valsts un pēc tās konstitucionālās identitātes nostiprināšanai. Ir pieņemts Satversmes ievads. Satversmes tiesa un augstākā tiesa savā praksē pievērš lielu rūpību konstitucionālās identitātes jautājumiem, un šajā jomā aizvadīto 10 gadu laikā ir paveikts patiešām daudz. Tāpat arī mūsu sabiedrība šajos gados ir pievērsusi lielāku uzmanību latviskuma saglabāšanai un attīstīšanai, kļuvusi zinošāka valsts konstitucionālo pamatu lietās un arī prasīgāka pret valsts institūcijām, pret mūsu politiķiem, lai tiesiskā un sociālajā realitātē tiktu pilnībā
realizēts tas, ko paredz satversme. Es domāju, ka mēs esam izdarījuši pareizos secinājumus pēc 12. Gada 18. Februāra tautas nobalsošanas, un šajos 10 gados esam padarījuši virkni vajadzīgu darbu. Šis darbs ir jāturpina. Jāņem vērā arī tas, ka kopš referenduma ir izaugusi jauna paaudze, kura savu izpratni par valsts valodas lietojumu un par latviešu valodas kvalitāti, par latviešu valodas nozīmi mūsu tautai un valstī, tā dažkārt neapzināti balsta patērētājs sabiedrībai raksturīgā mirkļa izdevīguma pieejā. Paldies visiem Latvijas patriotiem, kuri vienmēr turējuši rūpi par Latviju un latviešu valodu un godprātīgi strādājuši, lai Latvija pastāvētu kā stipra, nacionāla, latviska valsts. Paldies par uzmanību!